Re, viss ēters ir te! Ukraina nevedīs nekādas sarunas ar Krieviju par pamieru pareizticīgo Ziemassvētku laikā. Portāls Medūza ziņoja, ka Vladimirs Putins ir licis Krievijas aizsardzības ministram Sergejam Šoigu noteikt uguns pārtraukšanas režīmu kaujas līnijās Ukrainā uz 36 stundām, sākot no rītdienas 12. Dienā līdz sestdienas pusnaktī. Ukraina šo aicinājumu noraidījusi. Un, lai uzzinātu jaunāko, studijā esam aicinājuši kolēģi Inu Strazdiņu. Sveikina! Labvakar, Laura. Tātad Ukraina ir noraidījusi šo prasību. Kāds ir pamatojums? Jā, nu tiešām ļoti asi reaģējas Ukraina. Šobrīd mums nav tādu tieši komentāru no paša prezidenta Zelenska, bet viņa padomnieks Mihailo Podoļjoks savā Twitter kontā ļoti precīzi un asi ir uzrakstījis. Liekulību paturiet pie sevis, un viņš raksta pirmkārt, Ukraina neuzbrūk svešai teritorijai un nenogalina civiliedzīvotājs, kā to dara Krievija. Otrkārt, Krievijas federācijā vispirms ir jāpamet okupētās teritorijas, un tikai tad būs pagaidu miers. Un viņš to arī komentē presē, kā Putina propagandas žestu un viltību, no kuras ir ļoti jāsargājas. Un arī Podoļjoks saka, ka šis izstāsts pēc tā, ka Krievija cenšas iegūt laiku un samazināt kauju intensitāti, uzbrukumu intensitāti saviem loģistikas centriem un iegūt papildus laiku, lai veiktu vēl papildus mobilizāciju. Un būtībā tas, ko arī Ukraina uzsver, ir, ka iespējams, ka Kremlis cenš šādā veidā eiropiešiem parādīt, ka vēlas mieru un lai izdarītu vēl lielāku spiedienu uz Ukrainu. Arī citur šī ziņa tiek uztvērta ļoti skeptiski, piemēram, France 24 kanāls, cita eksperta, kas saka, ka tas viss izskatās pēc Putina PR trika un arī teleorganizācija Al Jazeera saka, ka tas neapšaubām ir, ka ļoti apšaubāms Ukrainas pozīcija mainīsies, tā kā ļoti liels skepsis arī ārzem medijos un šeit jāpiebilst arī, ka Turcijas prezidents Recep Tayyip Erdogans sazvanījies pēdējās dienās ir gan ar Putinu, gan arī šovakar ar prezidentu Zelenski, un arī viņš ir aicinājis Putinam vienpusēji pārtraukt uguni. Viņš nebija minējis, ka arī Ukrainā tas ir jādara, un savukārt ar Ukrainas prezidentu Zelenski viņš ir nav pārnājis uguns pārtraukšanu vai miera sarunas, bet izskatās, vismaz tas, ko citiem Ukraiņu presi, kad ir runāts par Zaparižas atomelektrostaciju graudu tranzītu un ieslodzīto apmaiņu, bet tur nav izskanējušas kaut kādas tādi aicinājumi kā no Krievijas puses. Jā, tik tālu par Ukrainas pozīciju un arī pirmajiem komentāriem par to, ka šis te Krievijas piedāvājums tiek noraidīts. Pagaidām tev paldies, Ina, bet ko Putins ir gribējis panākt ar šo paziņojumu? Vaicāsim ģeopolitikas pētījumu centra direktoram Rīgas Stradiņu universitātes asociētajam profesoram Mārim Anžānam. Esam sazinājušies ar viņu šobrīd tiešraidē. Labvakar, kā vērtēt šo Putina aicinājumu? Jā, nu, es domāju, jāpiekrīt Ines arī tikko stāstītējām, un manā skatījumā tas ir Putina mēģinājums novērst uzmanību no nesen notikušā lielā karavīra zaudējuma Kīvkā, kur mobilizētie karavīri, iespējams, par 400 gāja bojā jaungada naktī. Un šis ir labs veids, kā novērst uzmanību un vienlaikus demonizēt Ukrainu, Krievijas iedzīvotāju acīs, tātad pamatā Krievijas sabiedrībai, pateikt, ka redz, viņi pat Ziemassvētkos neapstājas. Bet cik šobrīd vispār ir reāls jebkādas pamiera sarunas starp Ukrainu un Krieviju? Ka šobrīd nav reāli šādas sarunas Ukrainas sabiedrībā, jo projām ir liels atbalsts visu okupēto teritoriju atgūšanai. Un es domāju, arī Krievija nevēlas apstāties pie pašreiz iekarotā. Un Ukraiņu ģenerāļi ļoti atklāti teikuši, ka gaida masīvu uzbrukumu janvāra beigās vai vēlākais martā. Līdz ar to neviena puse neizskatās, ka būtu gatava sarunām šobrīd. Bet arī par Ukrainas reakciju, kā jūs to vērtējat? Vai tā bija pašsaprotama un gaidāma? Domāju, pilnīgi adekvāta un pašsaprotama reakcija Krievija ir demonstrējusi pēdējā gada laikā, jo īpaši, ka ticēt Krievija faktiski nav vērts nevienā aspektā un skaidrs, ka tas nekādi nespēlētu par labu Ukrainai. Krievija arī ievēro šīs 36 stundas pamieru, tad tā arī būs Krievijai iespēja atpūtināt savus karavīrus, nedaudz pārgrupēties. Līdz ar to es domāju, ka Ukrainas pozīcija kopumā ir adekvāta. Skaidrs, ka rietumos arī var būt kāds
dzirdīgas ausis, kas redz teiks, ka Krievija piedāvā mieru, kaut vai pavisam īsi, bet Ukraina atsaka. Bet es domāju, nu tie iegūmi Ukrainai šāda reakcija tomēr daudz lielāka nekā ja tā piekristu šādam pamieram. Bet vai piekrītat vērtējumam, ka Krievija gatavojas spēcīgākam uzbrukumam, tā dēvētajai eskalācijai, par ko šobrīd jau ir brīdinājuši ļoti daudzi, izlūgu dati, ka šādi papildu jauni spēcīgi uzbrukumi tiek gatavoti, un šis ir veids, kā novērst uzmanību un iegūt laiku, lai tiem gatavotos? Nu, kopumā, protams, Krievija gatavo jaunu uzbrukumu vilni, tāpēc arī Putina vizīte Baltkrievijā. Es vienu no tāds lielāks spiediens uz Baltkrieviju iesaistīties arī šajā karā tiešā veidā. Ka, nu, es domāju, maz šaubu, ka Krievija mēģinās vēl vienu lielu ofensīvu, bet es domāju, ka šis te 30 stundu nu, žests vai kā viņi to nosauk, es domāju, ka tam nav lielas tādas militāras vērtības, ka šis ir vairāk tiešā mēģinājums novērst uzmanību Krievijas sabiedrībā no Makijivskas lieliem zaudējumiem, tad, kur mobilizētie karavīri daudzi gāja bojā un tiešām demonizēt Ukrainu un pacelt no tādu ukrainiskā sliktā tēla apziņu pašā Krievijā. Paldies jums par sarunu. Tas bija Māris Anģans, ģeopolitikas pētījuma centra direktors, bet tagad atgriezīsimies pie sarunas ar kolēģi Inu Strazdiņu. Ina, arī NATO ir brīdinājis neusticēties Putinam un vienlaiks arī nenovērtēt par zemu Krieviju. Jā, tas ir tieši tas arī, ko Māris nu pat sacīja savā komentārā. Tie, kuri zin, kuriem ir bijis darīšana ar Putinu un Krieviju, zin, nu, ko no tās var gaidīt. Un tiešām NATO ģenerāla sekretārs Jens Stoltenbergs ir teicis, ka ir bīstami nenovērtēt Krievijas un Putina ambīcijas, jo viņi ir parādījuši lielu vēlmi paciest zaudējumu un ciešanas. Un NATO ģenerāla sekretārs arī saka, mums nav nekādu pazīmju, ka prezidents Putins būtu mainījis savus plānus un mērķus. Man liekas, tas ir ļoti svarīgi, ka to pasaka NATO ģenerāla sekretārs, kuram tiešām ir liels uzticības kredīts, jo ir bīstami tā lieta, ko Māris arī minēja, ka var būt kādas, piedošana, ka es tā saku, bet naivas un pēkšņi dzirdīgas ausis, nu kā taču Ziemassvētki un kāpēc Ukraina to neievēro un mazliet jau varēja pieklusināt ieročus. Es pilnīgi nešaubos, ka tāda retorika arī būs. Bet tas, ko ģenerāls sekretārs arī visu laiku saka, neatslāpstoši palīdzam Ukrainai. Un arī tāda laba ziņa šodien saņēmta, ko savā Twitter kontā arī paziņoja Zelenskis. Viņam ir bijis saruna ar mūsu prezidentu Egilu Levitu, lūk arī viņa Twitter ieraksts, tātad, kurā Zelenskis saka, kad ir runājis ar prezidentu Egilu Levitu, savu dārgo draugu, kā viņš raksta, un mēs diskutējām par mieru formulu, tātad tie ir Zelenski izvirzītie nosacījumi mieram, un viņš ir pateicies par stipru palīdzību Latvijai, un viņi ir vienojušies stiprināt sadarbību un arī, teiksim, stiprināt šo aizsardzības spējas. Nu, tas ir tas, kas ir jādara mums Latvijai un citām zemēm Ukraina jāatbalsta visiem spēkiem. Jā, paldies tev, Ina, par šo komentāru un piebildīšu, ka arī Egils Levits ir atsaucies uz šo sarunu un arī ziņo, ka šī, tā ir bijusi auglīga, kurā ir pārunāts Zelenski izvirzītais miera plāns. Un Levits ir apliecinājis atbalstu šim plānam un to, ka Latvija turpinās sniegt visa veida atbalstu Ukrainai. Šo paziņojumu jūs šobrīd arī redzat savā ekrānā.